Liepājas rietumkrasta vidusskolas psiholoģe Daiga Broka šogad atgriezusies strādāt Liepājā no Rīgas, kur nodzīvojas 35 gadus. Viņu uzrunājas tas, ka skola piesolījis lielāku atalgojumu, kā arī Liepāja viņai ir dzimtā pilsēta un gribējies tikt prom no Rīgas kņadas. Nav nekāds noslēpums, ļoti svarīgs ir arī alga, naudas jautājums, jo lai būtu par ko dzīvot, līrēt, un lai būtu par ko dzīvot, jo man ir bijuši vairāki cilvēki arī, pat no maniem kolēģiem, kas ir interesējušies, kādas ir iespējas Liepājā, un es domāju, ka cilvēki būtu gatavi nākt īpaši jauni cilvēki. Liepājas Raiņa vidusskolas un Rietumkrasta vidusskolas direktors arī šogad saskāries ar situāciju, ka nācies zaudēt jaunu pedagogu, jo trūcis finansiālais atbalsts. Skolas vadība uzskata, ka kompensācijas palīdzētu piesaistīt jaunus profesionāļus, kur šobrīd trūkst, kā piemēram vācu, matemātikas un pamatskolas pedagogu. Sociālais pedagogs, kas strādāja Ezerkrasta sākuma skolā, bija spiests mainīt dzīves vietu, jo tas atalgojums, ko piedāvā pašvaldība, pret tīras cenām nav savstarpēji savietojums. Un līdz ar to pedagogs izvēlējās pārvākties atpakaļ uz Rīgu. Arī Liepājas pašvaldībai šobrīd nav iespējas skolotājiem palīdzēt finansiāli, toties vieta var varot piešķirt dzīvokli. Šogad tāds piešķirts vienam sporta skolotājam. Par dzīvokļiem, par īres vietu, dzīves vietu ir bijusi runa, bet par transporta kompensācijām šobrīd nav tāda simptomātika. Patiesībā Liepājā pašvaldībā mums skolotāji strādā vairākās izglītības iestādēs, un ja viņi dzīvo pilsētā, tad diezin vai mums vajadzētu runāt par kaut kādu kompensāciju. Tas vairāk ir attiecināms uz skolotājiem, kur dzīvo varbūt ārpus pilsētas. Izglītības un zinātnes ministrijā stāst, ka jaunie grozījumi īpaši palīdzēt skolotājiem reģionos, kuri nereti darbu apvieno strādājot vairākās izglītības iestādēs. Kompensācija piešķiršana attiektos uz visiem izglītības iestāžu dibinātājiem, arī augstskolām un privātām mācību iestādēm. Katra pašvaldība savā izvērtēs tieši šajā pašvaldībā nepieciešamos risinājumus un piešķirs, tātad paredzēs kompensāciju atbilstoši savām vajadzībām, gan nosakot, kādām pedagogu grupām šī kompensācija tiks piešķirta, gan arī apmēru, kāda apmērā šī kompensācija tiks noteikta. Šīm kompensācijām jātad līdzekļi jāparedz no pašvaldības budžeta. Lai grozījumi stātos spēkā, tie tiks skatīti šo ceturtdienu Saeimā, galīgajā lasījumā. Anna Audara, Dāvids Biruls, TV Kurzeme.